180 dalībnieku, tūkstošiem skatītāju. 15. tradicionālais motocross biķerniekos. Starts 350 kubikcentimetru klasē. Tikai dažas sekundes. Un... Te vajag nervus, te vajag izturību. Vajag vienā mierā savest kārtībā motoru, kad citi iet tev garām. Sestais numurs Kārlis Ošiņš, 11-kārtējais PSRS čempions. Gandrīz visu iepriekšējo šīs trases kros uzvarētājs 125 kubikcentimetru klasē. Sešdesmit sestais apdzen vienu konkurentu pēc otra, Kārlis Ošiņš arī šoreiz paliek nepārspēts.